Sveicināti! Nu jau tūlīt būs piegājis atkal ceturtdiena, un jau atkal būs Rio pa šovs, kur atkal runāsim par aktuālām tēmām. Šoreiz tēma būs pavisam ļoti nopietna. Kāds man ir saistības ar Dievu, ar Jēzu Kristu, un kā tas viss iet kopā ar manu varbūt skandalozo dzīvi. Un tā kā es izteikšu gan savu viedokli un stāstīšu, ko Dievs ir darījis manā dzīvē, gan kā vispār tas tiešām iet kopā ar to visu skandāliem un visām tām citām lietām, ja, kas ap mani notiekās un ap manu dzīvi. Tiekamies jau atkal Kiopa šovā 22. augustā, pulkstens 22:00.